Es grīva šeit Twitter intervijā uzreiz pēc koncerta piemsākos. Kā patika koncerts? Pašam patika ļoti. Tas nebija pirmais jautājums, var neatbildēt. Pirmais jautājums ir, kas ir Andis Grīva? Tas esmu es, šī ir Alīna Cepurē un mans orķestrs Guinness Rekordu orķestrs. Cepurē, Pīlēna Cepurē. Un es esmu tēvs lieli. Tev ir daudzas dziesmas. Jā. Viena no tām ir par savienosim vadiņus. Jā. Tā ir, man liekas, vispopulārākā šobrīd. Viņa par rādio ir skanējis arī. Kas tur ir, kas tās dziesmas tā ideja? Tur ir tas par mīlestību, draudzību vai par ko dziesmu? Tas ir gan par mīlestību, gan par draudzību, un tās ir vairāk vai mazāk atmiņas. Ko nozīmē savienosim vadiņus? Tas tā kā, mēs zini, meiteni un džeks, kad savieno vadiņus, tas kā vai savādāk, es nezinu. Tas ir tas, ko noteikti nevajag darīt slapjos krūmos. Bet to, kas tas patiesībā katram pašam ir, to, lai katrs pats arī tad izdomā. Tā jūs, ir tā, jūs, baigi tādu nevarētu uzrakstīt. Jūs esat grupā četri Kārļi, es tā saprotu. Kaspar. Ja? Kaspar. Jā. Četri Kaspar. Kaspar, Sandis, Grīva ir... Jā, tā kā lead vokāls. Kā jūs līdz tam nonācāt? Es šos te puišus ar dažiem es esmu mācījies kopā, ar dažiem es esmu dzīvojis kopā. Un, pat tā? Jā, un mēs... Esam pazīstami, es mēs pārsmit gadus, un līdz ar to nebija ne mazāko šaubu par to, ka tieši šāds arī būs tas sastāvs, tad, ka man būs grūti. Es veicu arī ātri aptauju publikā, diviem cilvēkiem pajautāju, vai viņi zina, un viens teica, ka es no Liepājas, viens teica, ka es no Kuldīgas. Un nevienam no viņiem nebija taisnība, bet Kurzem ir Talsi. No Talsiem, es varbūt pats tagad kļūdījos, ne no Kuldīgas, bet no Talsiem, bet varbūt ir no Kuldīgas. Nu labi, tu Twitter arī lieto? Pats, diemžēl, neesmu pamēģinājis. Bet vai tu zini, nu, Twitter adrese kāda ir? Twitter.com? Jā, pareizi. Twitter.com. Man būs ja, vala? Nē, tev nebūs. Bet ja tev būtu gadījumā savs Twitter konts, kāds tas būtu? Twitter.com/Vītra? Vai nu Andis Grīva, vai nu Guinness Rekordu orkestrs? Paldies, tad mēs tev gaidām Twitterī un tavs novēlējums Twitterī cilvēkiem, kas skatās šo interviju. Labāk domāt labas domas. Paldies.